mēs runājam. Latvijā, piemēram, mēs varam runāt visu, ko mēs vēlamies, un arī Latvijā ir cilvēki, kuri atbalsta to, kas notiek. Tāpēc, ka viņi guļ pie televizora. Ja viņam uz mājas uzkrist tā bumba, kas krīt Ukrainā, viņa ātri saprast, kas notiek. Paskatieties, Harkovu tādu, nu, krievu valodas pilsētu, ko viņi dara ar tiem cilvēkiem. Ko Latvijā krievu valodas domājošie, nu, varbūt latviešu valodas arī. Mēs nevaram pateikt, ka visi latvieši tāpat domā, kā mēs ar jums. Ar varbūt dažādas domas, bet kamēr viņi paši nedabūs pa vienu vietu, viņi domās, ka nu, normāli nekas, mēs taču siltumā esam, nu, kas tie ukraiņi, nu. Bet nedari citam to, ko negrib, lai dar tevi. Ir tik vienkāršs, nu, tik vienkāršs, nu, tāds, tāds vienkāršs likums. Pirmkārt, tas ir nedara to, ko negrib, lai dara tevi. Iedomājies visu mazā mērogā. Tava māja, tu gribi, lai kāds ienāk tavā mājā un tagad stāsti tev, kā vajag būt, un tev vēl ieliek pagrabā vai vēl kaut kur. Nē, tas notika Ukrainā. Kurš pirmais sāk? Krievija. Atkal, viss vienkārši. Viss uz tādu mazāku mērogu. Un tad uzreiz viss ir skaidrs. Es gribu, lai man Latvija dzīvo tā, kā mēs gribam, lai viņi dzīvo. Lai mēs runājam latviešu valodā. Nekas slikts nav, ja mēs runāsim krievu, angļu, franču. Brīnišķīgi. Jo vairāk valodu, jo labāk. Vēl jo vairāk, ja runāt par valodām, es domāju, ka tā ir liela problēma. Man pat bail aizkārt to jautājumu. Es varu laim pateikt, ai, tā ar krieviem. Nē, es esmu par Latviju. Un es esmu dzimis Latvijā, mācījis Latvijas skolā. Un man vecāki ir no Latvijas. Un tā ir man mīļākā valsts, un ne pret vienu es viņu negribu izmainīt. Nomainīt nekad. Nē, es gribēju, es un negribu. Bet mums ir jādomā, kā lai mēs dzīvojam tādā mierā. Vai ir vērts tos cilvēks, kur šodien neiemācīsies latviešu valodu, vai ir vērts viņu stirdīt? Vai tas nebūs pēc tam uz mūsu pēc tam, nu, sirdsapziņas, ka kāds, piemēram, šausmīgi pārdzīvoja, dabūja infarktu, ja vēl kaut ko. Vai tas ir labi? Nu, es nezinu. Man kaķi suņi žēl, man zaķi žēl vāverītes. Dabīja, ka man žēl cilvēks, kuri šodien varbūt par kaut ko pārdzīvo. Es tā jau noķēru, ka man muzikanti pateica, ka galvenā man frāze šodien ir, tas nav svarīgi. Un es domāju, varbūt mums ir vērts salikt tā pa plauktiņiem. Tas ir svarīgi. Tas nav svarīgi. Tas ir mazāk svarīgi. Nu, netērēt savu enerģiju uz nevajadzīgām lietām. Es domāju, ka vajadzētu taisīt latviešu bērnu dārzus tikai latviski. Krieviem, krievu valodas cilvēkiem bezmaksas. Tādā veidā, paskatīties, pagāja 30 gadi. Vai šitā. Es nemanīju, kamēr es nesvinēju savas dzimšanas dienas, 30 gadi nav. Tāpat paies vēl 10 un vēl 20. Tie bērni visi runās. Pirmkārt, viņi runās angļu valodā. Skaidrs. Un viņi runās latviešu valodā. Maza valoda. Viņiem liekas, ai, nu prieši, kam es mācīšos to valodu? Viņi tik maziņi. Es labāk mācīšos angļu valodu. Mājās runāšu krievu valodā. Prieši, kam man vajag to latviešu valodu? Bet bērndārzā pa vienu mēnesi tas bērns runās latviski. Man bija muzikants, kuram sieva bija krievu valodas. Nu, krievu valodā runāja. Viņš latvieši, viņš latviets. Un divi puikas. Viens pilnīgi tīri runāja latviski, kā otrais mazais vēl nerunāja latviski. Un viņš atdeva viņu bērndārzā. Pēc nedēļas viņš atnāca, viņš saka latviski, viņš saka, iesim ārā krievas sisti. Nu, nav labi krievas sisti un viss, bet pat tā psiholoģija, ja, viņš jau kļuva par latvietu, pa vienu nedēļu. Tāpēc, ot, tas būtu pirmais, kas būtu jādara, nevis jācīnās ar tiem cilvēkiem, kuriem tagad 80, bet domāt par to jaunatni. Nu, man sāks viedoklis. Viss ir pareizi. Viss spēks uz turienu. Uz... Par jaunatni jādomā, vai ne? Nu, viņi ir galvenie. Sist gan nevajag vienam otru. Nu, viņi ir galvenie. Viņiem jādzīvo tālāk. Nu, ko es vairāk? Es dzīvoju Padomju Savienības laikos. Es kamēr tagad vispār sapratu, kas notiek, pagāja pusgads, kamēr es vispār sapratu, ka ārprāts, kas notiek. Un es neko nevaru izdarīt. Un no tā tev vēl sliktāk. Mēs nezinājām, ko nozīmē vēlēšanas, mēs nezinājām, ko nozīmē politika. Mēs vispār, es to visu ignorēju.
Man tas viss nepatika. Man nepatika tā Padomju Savienība. Ja man pat prasīt, kas man tur nepatika? Nu, varbūt personīgi man vienkārši mocīja tie tās, kad pieņēma programmu, ja, tas ar mūziku saistīts. Muzikantiem ļoti slikti dzīvojās tajā laikā. Varēja 30% ārzemju mūziku spēlēt. Ja. Mēs zinājām, ka nu, tur ārzemēs pašāk mūzika. Mēs to zinājām, a mums teica, nē, tur tie viņi ļoti slikti ārzemnieki, amerikāņi tik slikti, a mēs klausāmies klausāli amerikāņu mūziku. Nu, es runāju par tādu 16-17 gadu vecumu, vai ne? Un tad tu vairāk negrib dzirdēt, ko viņi tev tur stāsta. Es pati zinu, kas ir labi un kas ir slikti.